Nu, šīs dienas aktuālā tēma studijā Maranda Behmana, Centrālā statistikas pārvaldes sociālās statistikas departamenta direktore. Labrīt! Labrīt! Nu, šodien sākās lielā skaitīšana. Visi tiks pieskaitīti, saskaitīti un reiz desmit gados notiek šāds notikums. Tam noteikti ir arī ekonomiski pamati. Tad varbūt kā šodien sākās? Mēs jau no paša rīta ar Sandri pārbaudījis, paņēma speciālu pasti, tikai nerāda to kodu, teica, ka nedrīkst to rādīt. Tas ir noslēpums. Nē, es nerādu, es rādu sarkanas vācijas. Jo es pārbaudīju gan ar pases datiem, gan arī ar internetbankas autorizāciju. Tiešām strādā. Perfekti, ātri un korekti. Tad šodien, es saprotu, ir arī modernās tehnoloģijas iekļaušās šajā skaitīšanā. Varbūt dažos vārdos par to, kā notiks. Nu, man jāsaka, man kolēģi jau ziņoja, ka šodien līdz 6 no rīta saskaitījušies jau 200 Latvijas iedzīvotāji. Paldies naktsputniem, paldies par iniciatīvu, man prieks, ka viss strādā. Tā skatīšana tiks organizēta sekojoši. Pirmās 10 dienas no 1. Līdz 10. Martam visiem būs iespēja saskaitīties internetā. Tad nedēļu statistika apstrādās šo informāciju un 17. martā. Tikai 17. martā sāks strādāt skaitītāji un strādās līdz 31. maijā. Tā. Ja mēs šodien sākam skaitīties, tad līdz 10. datumam mēs internetā varam izdarīt visu, nu, tā kā tiek prasīts. Ko mums būs tur stāstīt? Es skatos, tur ir gan ir par izglītību, ekonomisko aktivitāti, ģimenes stāvokli, tautu. Kāpēc tik daudz? Ir sekojoša situācija. Šie jautājumi, tieši šādi jautājumi, tiek uzdot visiem Eiropas Savienības iedzīvotājiem. Un tieši šādā formulējumā. Varbūt jums liekas, ka kādi jautājumi varēja uzdot vienkāršāk, nu tādā vienkāršākā valodā. Bet šis formulējums ir obligāts visām Eiropas Savienības valstīm. Tieši šādā formulējumā mēs jautājumus uzdodam. Pie tā mūsu tautas skaitīšanas anketā ir iekļauti tikai tā saucamie obligātie jautājumi. Plus vēl jautājums par latgaļu valodu un par tautību. Citās valstīs tautas skaitīšanas vietlapi daudz garāk. Šie dati, kurus nu, mēs tagad aizpildīsim, es saprotu, tur ļoti daudz arī no privātās dzīves tiek atklāts, nu, cik tie būs aizsargāti. Mēs reiz par reizēm dzirdam, ka tur nu, pazūd no interneta šis tas un kādam disketa ar svarīgiem valdības noslēpumiem. Cik aizsargāti ir šie dati un cik mēs varam būt droši, ka kāds neizmantos tos? Mēs esam nopietni strādājuši, lai garantētu šo datu drošību, bet man liekas, ka nav nevienas organizācijas informātikas speciālisti, kas varētu apgalvot, ka viss ir simtprocentīgi. Man liekas, ka neviena banka nevar to apgalvot. Mēs esam ieguldījuši nopietnu darbu, lai tā būtu, un cerams, ka tā arī būs. Sākumā, ka tika tā interneta versija palaistai mēģinājuma režīmā, tur esot bijuši kaut kādas mazas nebūšanas, varbūt dažos vārdos, kas bija kāda traucējuma un kā jūs likvidējāt? Nu, varbūt tas ir tāds dziļi specifisks jautājums, bet tur bija lietas, ko mēs vēl precizējām. Pieņemsim, mēs precizējām jautājumu par latgaļu valodas lietošanu, jo cilvēki nesaprata to mūsu pirmo versiju. Ja? Tie ir tehniskā ziņā, principā, izmēģinājumi tautas skaitīšanā tie, kas uzsāk veidlapu aizpildīt, tie ar aizpildīt. Tas nozīmē, ka viņi tika ar viņu galā. Tad, patiesībā, ja mēs mākam lasīt un mākam iespiest to datorā to attiecīgo tausteņu, tad, patiesībā, jebkurš Latvijas pilsonis nu, ir spējīgs aizpildīt šo anketu. Nu, es domāju, noteikti, ņemot vairāk, ka Latvijā 62% regulāri lieto internetu, ka mūsu valstī 22% ir augstākā izglītība vecuma grupā no 15 līdz 74 gadiem. Es nedomāju, kad Latvijas iedzīvotājiem tā par būs problēma. Par šādiem cipariem būtu kādas grūtības. Labi, internets ir internets, un ar to mēs tā kā tiksim galā 17. datumā, tad noslēdzās šis interneta posms. 10. Un 17. sāk tad tautas apstaigāt pa dzīvokļiem. Skaitītā, jā. Nu, vakar es arī, man viens kolēģis, viņš nu, izteica, ka tu nāks pie manīm iekšā, tur stāvēs, runās, vēl kaut ko. Es viņus nemaz nelaidīšu iekšā. Patiesībā, ko mums būs zināt par šiem skaitītājiem un kā novērst kaut kādas pārpratumus un neizpratnes? Šodien mums ir preses konference, kur mēs rādīsim, kā apliecība tautas skaitītāja, kāda viņam būs datorsoma ar speciālu tautas skaitīšanas emblēmu. Visiem iedzīvotājiem pieejams mūsu bezmaksas telefons. Ja jums liekas, ka šis skaitītājs nav pareizais, nu tad zvaniet pa šo telefonu. Paprasties. Nu kādas ir pazīmes pareizajam skaitītājam? Tad viņam ir jābūt apliecība ar fotogrāfiju, viņam ir speciāla kakla lenta ar tautas skaitīšanas nosaukumu, teiksim tā. Viņam ir datorsoma, uz kuras ir tautas skaitīšanas logo. Tā kā viss tās ir pazīmes, ka viņš ir tautas skaitītājs. Vai tautas skaitītājs ir jālaiž iekšā dzīvoklī, vai to paredz likums, vai
kā teiksim, notiek šī te vizīte? Vai to piesaka iepriekš, piezvan uz mājām, saka, ziniet, aiziet mājās no 10:00 līdz 11:00? Nu, visi tautas skaitītāji lietos portatīvos dators. Nu, es pieņemu, ka viņam būs sarežģīti gaitenī ar viņu strādāt. Tā kā mēs lūdzam Latvijas iedzīvotājus tomēr ielaist viņus dzīvoklī. Pie tam šī intervija nebūs gara, viņa būs 15-20 minūtes gara, neilgāk. Sakiet, nu, ņemot vērā iepriekšējās reizes, iepriekšējās skaitīšanas tiešas gan tas posms ir pagājis, 10 gadi ir starpā. Kāda ir tā pieredze, cik atsaucīgi ir cilvēki, cik izprotoši šādos tautas skaitīšanas momentos, un vai pašiem skaitītājiem ir kaut kādas tādas lietas, nu, grūtības, ko iepriekšējās reizēs ir izdevies nu, saskatīt, un ko šoreiz tad vajadzētu varbūt, teiksim, tā kā likvidēt? Ko jūs cerat, ka nebūs? Nu, tā iepriekšējā mūsu pieredze un arī izmēģinājuma tautas skaitīšanas pieredze ir tāda, ka Latvijas iedzīvotāji ir atsaucīgi. Viņi labprāt atbild uz šiem jautājumiem. Un galvenā problēma, ko mēs saskatām pašreiz, ir tā, ka tās ir mūsu daudzdzīvokļu māju slēgtās durvis. Tā varētu būt skaitītāja problēma, bet mums ir ļoti laba sadarbība pa pašvaldībām. Mēs ceram, ka sētnieki palīdzēs skaitītājiem. Arī Latvijas pasta darbinieki solīja sadarboties. Ir pašvaldības, kas Šis telefons, ko mēs šobrīd arī redzam ekrānos, 8-3-4-0-7-7-7, tas ir telefons. Ja mums rodās kādi šaubas, Noteikti vai zvaniet. Mums ir vajadzīga kāda papildus informācija, iedzīvotāji arī var zvanīt uz šo telefonu, protams, ja šķiet, ka tā apliecība tam skaitītājiem īsti kaut kas nav kārtībā, prasīt, vai pilsonis Bērziņš ir pilnvarots veikt? Nu, vēl paprasiet pilsoņu Bērziņu personas kodu, arī šo personas kodu šie... 800. Telefona atbildētāji zinās un precīzi pateiks, ka šis Bērziņš ir īstais Bērziņš. Sajiet, nu un tad kādas ir, ar prognozēm jau parasti zīlētājs nodarbojās. Protams. Un neprognozēsim varbūt tā, bet no 80, ja es nemaldos, 7. Gadā ja, bija tā viena no skaitīšanām, kur bija 2,6 miljonu Latvijas iedzīvotāji saskaitīt. Kāda tā jūsu prognoze, tas skaitlis mums tā strauji saruks vai kaut kur grozīsies pie tiem 2 miljoniem? Nu, pašreiz tā intriga, vai Latvijā vēl būs 2 miljoni iedzīvotāji vai nebūs. Nu, mēs statistiķi ceram, ka būs. Bet vai tiešām būs, par to mēs jums pastāstīsim nākošā gada februārī. Tad datus noslēgums ir 31. Maijā, ja? Tad pēdējais ir saskaitīts, kurš ir Latvijā. Un tad to galu rezultātu mēs uzzinām. 8 mēnešus pēc lauka darba beigām. Mm-hmm. Tas ir februārī. Ko mēs darām ar ārzemniekiem? Nu, tie ir aizbraukuši projām, bet varbūt, ka viņi ap kādu septembra mēnesi, jūtot, ka kaut kas mainās uz pozitīvo pusi, brauc atpakaļ lielos baros. Nē, situācija vienkārši. Tautas skaitīšana, tas ir tāds moment fotogrāfijas 1. Marta. Bet jāievēro viens. Tie, kas ir aizbraukuši pēdējā gada laikā, mums ir jāskaita. Tie, kas ir projām no Latvijas ilgākā gada, tos skaitīs tanī valstī, kur viņi jau pastāvīgi dzīvo. Uh-huh. Kā notiks viņiem skaitīšana? Tas saistīts ar internetu? Jā, vai tas skaitīts ar internetu. Un arī tie, komandējumos nebrauks tautas skaitītājs? Nē, tautas skaitītājs komandējumos nebrauks, un tautas skaitītāji arī nemeklēs tos Latvijas iedzīvotājus, kas dzīvo pagrabos, jeb tādās slēgtās telpās, to mēs nedarīsim. Mm-hmm. Kā jūs prognozējat, kā varētu izstīties tā Latvijas kopaina, ko jūs gaidat no šīs skaitīšanas? Galvenais, ko mēs gaidām no šīs skaitīšanas, lai mēs beidzot iegūt precīzi informāciju, cik Latvijā ir iedzīvotāji. Mēs esam maza valsts, un mēs neesam tikuši galā ar vienkāršu uzdevumu. Mēs nezinām, cik valstī ir iedzīvotāji. Līdz ar to mēs visas ekonomiskās prognozes par to, cik varētu būt nodokļu ienākumi, tas tā, Nu, varbūt ne tik ļoti, bet tomēr. Bet tomēr. Jā. Labi, lai jums veicās, tad vēlreiz atgādinām šo telefonu. Jūsu ekrānos apakšā mēs redzam 8-4-0-7-7-7. Tas ir telefons. Ja jums ir jautājumi, ja jums ir nepieciešama informācija, tad zvaniet uz šo telefonu un atceramies. Internetā šobrīd, tur, kur arī man kolēģi Sandra šobrīd mēģina saskaitīties, līdz 10. martam, ja? Līdz 10. martam, tad jūs apkopojat rezultātus un no 17. marta sāk strādāt tautas skaitītāji, kur nāk pie jums ciemos uz mājām. Un varbūt vēl šāda ziņa, varbūt ne visiem jāmēģina saskaitīties šodien. 10 dienas ir pietiekoši ilgs laika periods. Labāk, ātrāk sāks, ātrāk beigas. Tas gan taisnība. Labi, lai jums veicās, uzzināsim, cik mums valstī ir iedzīvotāji.